Sveiki, mani mīļie cilvēciņi, jā, tas ir Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz Indo Pop, nu, vai ar hip-hop grupu Voice of Base Prut, ja es pareizi izrunāju. Sorry, un vēlreiz sorry, ja es nepareizi izrunāju grupas nosaukumu. Sorry, vēlreiz. Ar dziesmas nosaukumu. Not public property. Vēlreiz sorry, ja es nepareizi izrunāju grupu un dziesmas nosaukumu. Vēlreiz sorry. Nu tad ko? Mēs ejam! Ok. Videoklips un dziesma. Man nepatikās. Nu tad ko? Tas bija pagaidām viss. Tas bija Power Plus. Visas mīlu. Līdz nākamai reizītei. Un jā. Atā.